Uzmini, kas tas ir? Tas ir apaļš, dzeltens, zaļš un sarkans. Nu, es nezinu, kas tas ir? Es arī nezinu. Tu baigā! Kas pēdējais, tas vārca olā! Ejo, pagaidi! Tu jau zini, ka luksafora zaļais signāls atļauj kustību, bet sarkanais aizliedz. Arī dzeltenais signāls kustību aizliedz, tas tikai brīdina par gaidāmo signālu maiņu. Ja tu brauc pa ietvi, tad pāri gājēju pārējai, kuru regulē gājēju luksafors, tu dodies pāri pie gājēju zaļās gaismas vienā ātrumā ar gājējiem vai stumjot velosipēdu pie rokas. Luksafora signāls ar cilvēka siluetu vai velosipēda simbolu attiecas tikai uz gājējiem un velosipēdu vadītājiem. Braucot pa velojoslu vai brauktuvi, tev jāpakļaujas luksaforiem, kuri regulē transporta līdzekļu kustību. Uz luksaforiem var būt bultas, kas norāda braukšanas virzienu krustojumā, un varbūt arī papildu sekcijas. Ja gribi braukt papildu sekcijā norādītās bultas virzienā, bet tā deg kopā ar luksafora dzelteno vai sarkano gaismu, tev kā velosipēda vadītājam jādod ceļš no citiem virzieniem braucošajiem transporta līdzekļiem.